Tu gribēji dzirdēt vārdus, ka mīlu, bet nespēju. Nespēju pateikt tev tos, negribot nonivelēt visu to svēto, kas cilvēka jūtām no Dieva dots. Cilvēki bieži vārdus šo saka, un vējā kā tukšas palavas bar, nespējot iejusties dziļajā jēgā, ko pateiktie vārdi otram nes līdz. Sajūsmu, prieku un vilšanos reizē, ja vārdi nenāk dziļi no sirds, ja teikti tāpat vienkārši ierasti un teiktajam dziļākās jēgas vairs nav. Pirms pateikt otram vārdus, ka mīli, dziļi sirdī vajag atzīties sev, vai tiešām, patiesi, viss ir pa īstam, vai labāk klusēt un neteikt neko. Paklusēt labāk, nekā vārdus šie stējā, pat ja liekas, ka cilvēks ir tūs. Esot godīgam pašam pret sevi un otru, kas gribētu dzirdēt to sev.